Pagājušajā gadā no bankomātiem skaidrā naudā izņemti 4,6 miljārdi eiro, bet bankomātos ielikti 2,1 miljārds. Abos rādītājos līdzīgi skaitļi tam, kādi tie bija arī 2022. Gadā. Kopējā skaidrās naudas aprite bijusi ap 8 miljārdiem, un uz jautājumu, vai tas Latvijas ekonomikā ir daudz vai maz, atbildes nav, tā norāda Latvijas bankā. Šobrīd samērs starp bezskaidras un skaidras naudas maksājumiem veido attiecību 70-30 par labu bezskaidrai naudai, un sagaidām skatīstoties tehnoloģijām, šis samērs par labu bezskaidrai naudai varētu pieaugt vēl vairāk. Tomēr skaidras naudas maksājumi, kā norēķinu veids pavisam zudībā neaizies, norāda Centrālā banka. Sevišķi ņemot vērā šobrīd ģeopolitiskos apstākļus, neaizmirsīsim, ka skaidrā nauda ir maksāšanas līdzeklis, kas nav atkarīgs ne no elektrības padeves, ne no interneta pieejamības. Tā kā šis ir vēl viens būtisks aspekts, kura dēļ mēs kā Centrālā banka ne tikai uzskatām, bet tas ir mūsu pienākums šo skaidrās naudas lomu saglabāt. Es esmu ierindsēta, lai pēc iespējas vairāk bezskaidras naudas norēķina notiktu, jo bezskaidras naudas aprite ir caurskatāma. Tā stāsta Finanšu ministrijas valsts sekretāra vietniece ēnu ekonomikas ierobežošanas jautājumos Olga Bogdanova. Valdībā pirms nedaudz vairāk kā mēneša pieņemts jaunais ēnu ekonomikas apkarošanas plāns, kura viens no virzieniem būs jautājums par skaidru naudu. Piemēram, turpmāk aktīvāk būs jāveic analīze par potenciālajiem ēnu ekonomikas dalībniekiem, kas katru mēnesi izņem vai ieliek bankomātos lielākas naudas summas. Ja cilvēkam nav pilnīgi nekādu ienākumu, pēkšņi ienāk kaut lielāka naudas summa, nu tas arī būs iemesls, kāpēc papētīt šo personu dziļāk. Vai, piemēram, arī uzņēmums juridiskā persona, ja tad tās darbinieki masīvā tur izmanto skaidrs naudas, piemēram, nevis tik ļoti arī iemaksas, bet arī izmaksas, nu arī var pastīties un papētīt. Par šādu papildu kontroli, tomēr vienlaikus pretierobežojumiem skaidrai naudai, ir Komercbanku asociācija. Es domāju, ka labāk tomēr virzīties pa dabisko ceļu, un mēs redzam, ka tehnoloģijas dara savu darbu. Un tehnoloģijas kļūst arvien pieejamākas, arvien vienkāršākas, un mēs arvien vairāk to izmantojam. Kā papildu metodes, ar kurām ēnu ekonomikas ierobežošanas plānā paredzēts mazināt skaidras naudas apriti, noteikts arī tas, ka turpmāk primāri algas būtu jāmaksā bezskaidrā naudā, kā arī lielākiem uzņēmumiem obligāti tirdzniecības vietās jānodrošina karšu terminālis. Krišs Kārs, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.